Šorīt, iznākot no mājas, likās, ka esmu nonācis tādā kā pasaku valstībā. Visapkārt viss tik balts, ka vai acis žilpst. Par to arī mūsu nākamais stāsts par baltu un patīkamu mieru. Priežu ieskautā teritorijā Baltezera krastā atrodas pirms 4 gadiem uzceltā viesnīca Baltvilla. Ekskluzīvā vieta ir sena un apvīta ar nemazumu stāstiem un leģendām. Mēs tiešām atrodamies tādā vēsturiskā un leģendārā vietā, jo pirms 70 gadiem šajā vietā šokolādes fabrikas dibinātājs Vilhelms Ķuze iegādājās īpašumu un uzcēla šeit savai ģimenei vasaras atpūtas māju. Vēlāk jau 50. gados šai vietā izveidota bērnu sanatorija, bet no 1995. gada īpašumu sāka apsaimniekot Ošu ģimenes pāris Guntis un Iveta. Abi būdami ārsti, viņi turpināja attīstīt vietas sākotnējo mērķi – veselības uzlabošanu un atpūtu. Sen zināma patiesība, ka veselā miesā – vesels gars. Tālāk izveidots rehabilitācijas centrs Baltezers, kurā apmeklētāji var izbaudīt kārtīgu masāžu, dažādas ūdens procedūras, pērļu vannas, zemūdens masāžas gan bērniem, gan pieaugušajiem. Iecienītas ir arī fizioterapeita nodarbības un muskulatūras nostiprināšana trenažieru zālē. Guntis un Iveta pie tā neapstājās, un jau 2007. Gadā turpat teritorijā uzcelta viesnīca Baltvilla. Pēc dizainera Ralfa Jansona projekta gaumīgi iekārtoti 38 numuriņi, restorāns, bārs un disko zāle, 3 dažādas tehniski aprīkotas konferenču zāles un spā salons. Katras ģimenes loceklis var saņemt varbūt to, ko viņš vēlas – spā procedūras, modernas rehabilitācijas tehnoloģijas, kur, teiksim, pats cilvēks ir sev ārsts. Mēs cilvēkiem vēlamies dot mieru un harmoniju un arī turēties pie veselīgā dzīvesveida. Viesnīcas apmeklējums par neaizmirstamu piedzīvojumu var kļūt tieši pāriem. Ja rocība atļauj, pāris var izvēlēties atpūtu elegantā prezidenta numurā, kurā savulaik pat viesojusies Vaira Vīķa Freiberga. Šeit iekārtota plaša viesistaba ar lielu terasi uz āru, eleganta vannas istaba ar ekskluzīvu santehniku, ērta guļamistaba, kurā dižojas liela gulta, kā arī sauna pašā viesnīcas numurā. Taču ir pieejami arī vienkāršāki numuriņi, mazāki, bet tikpat gaumīgi. Viesnīcas spā salonā pāriem ir iespēja izbaudīt romantisko pāru masāžu kopā, ko prasmīgi meistari veic pēc austrumu metodēm. Pēc masāžas pārim tiek piedāvāta gārda tēja kā labs noslēgums spā procedūrai pirms kopējas vannas. Romantiskā gaisotnē iekārtota burbuļu vanna ar vannas putām un rožu ziedlapiņām atsvaidzinās ikviena pāri ikdienu. Bet kā labs vakara noslēgums milniekiem ir maltītes baudīšana viesnīcas restorānā. Viss viesi ir interesanti, katrs viesi ir atšķirīgs. Katrs viesi, ārzem viesi parasti grib izbaudīt jau tāpēc latviešu virtuves, kur mēs cenšamies attiecīgi viņam pasniegt to labāko, kas mums ir Latvijā, un viņu ir ļoti apmierināti ar to. Katrs viesi ir priekš mums karals, teiksim tā, un cenšamies, lai viņš aiziet ar vislabākajām atmiņām un iespaidiem par mūsu viesnīcu. Vasarā no ezera krasta var vērot Latvijas bagātnieku jahtas vizināmies Baltezera ūdeņos, taču ziemā atpūtnieki steidz izbaudīt viesnīcas piedāvātās relaksēšanās iespējas un veselības centra Baltezers sniegtos pakalpojumus.